Jā, bet šī piektdiena darba diena jau noteikti noslēgusies, un visticamāk daudz Latvijas ceļu šobrīd ir sastrēgumu pilni. Un sastrēgumos, kas daudziem autovadītājiem ir pacietības pārbaude, satraucoši ir brīdis, kad bākugurī mirgojot pārpildītajā ielā vai uz tilta ceļu lūdzu dot mediķu brigādi vai ugunsdzēsēji. Lai izdotos pārkārtoties, neatliekamās palīdzības autovadītājs Rolands Leiņš iesaka sastrēgumos nestāties pārāk cieši, jo tikai tad, ja būs kaut nelielas manevrēšanas iespējas, visi kopā varēs dot ceļu tiem, kas dodas glābt dzīvību. Ielas mums platāks nepaliks, ja? Tas ir skaidrs. Sabīdīties var, ja autovadītāji laicīgi, jau teiksim, sastrēgumā stājās tā, ja viņi jau uz priekšu padomā, kad kā viņi, kur viņi varētu palikt, ja tuvojās operatīvais transporta līdzeklis. Šeit runa nav tikai par neatliekamās palīdzības automašīnām, ja? Šeit runa ir arī par policiju, par glābējiem. Par armiju, jā, par prezidentu un tā tālāk. Jā. Nu, respektīvi ir svarīgi tas, ka teiksim, lielos sastrēgumos, ka tomēr autovadītāji nenostājās cieši viens aiz otra, jā, bet atstāja kaut kādu metru, divus metrus brīvu vietu, kur viņiem pavirzīties malā. Ja tās mašīnas sastājušās vienais otrs, protams, ka tad viņiem ir grūtāk palaist. Viņi grib to darīt, bet viņiem vienkārši nav fizisku iespēju to darīt, ja viņi par to nav padomājuši. Situācija ir krietni labāka nekā pirms pāris gadiem, kad dienesta auto nereti vispār netika ņemt vērā. Lielu uzmanību operatīvā transporta palaišanai pievēršot arī autoskolas, mācot jaunos vadītājus.